dziedināšanā. Gan fiziski, gan garīga. Man bija tāda slimība, kā sarkadījums, kas ir plaušās. Šādas tādas izmaiņas smadzenēs, kas ļoti traucēja dzīvē. Kā arī vēlējos pilnīgi nodoties Dievam, bet kaut kas tomēr traucē kaut kādus šaubu domas, varbūt neticības domas. Tas tā kā jau sāka vilkt apakaļ. Neļauj virzīties uz priekšu. Tad lūk, inkontrā pie krusta es tā kā izsūdzēju tos pēdējos grēkus, par ko es kā iepriekš nezināju, bet Dievs vienkārši viņš runāja uz mani, vot tev ir tas un tas un tad tā, vot pilnīgi, vot tu varēji pilnīgi izsūdzēt, tu jūties tā, ka vot jā, tu tiešām esi atbrīvots. Un pēc atbrīvošanas lūkšanas es sajūtu arī dīvainu tā kā kļūdēšanu plaušas rajonā, tā kā bronku rajonā, tā kā nē, jā, šoreiz es esmu dziedināt, bet tiešām dziedināt, un tiešām bija tā iekšējā ticība, no sirds ticība, ka tu esi dziedināts. Un tādas domas, ka tu tev kaut kas tu vēl ir, vai kaut kas vēl slims, tādas vairāk nav. Nežēl pirms inkontera es arī sapratu, ka man īstenībā ir problēmas ar pārēšanos, kas man ļoti traucēja arī gavēt. Pēc arī atbrīvošanas aizlūkšanas bija tieši pusdienas, un pirmo reizi šeit bija tā to, ka man ar to porciju pilnībā pietika. Iepriekš man, teiksim, bija pa maz, gribējās vēl vienu porciju, tad šoreiz man jau bija pa daudz. Tad es arī jūtos to, ka tiešām visu laiku tā sāca sajūta. Pēc inkontera mērķis ir sastādīt konkrētu plānu un konkrētus mērķus tieši evaņģelizācijai, kalpošanai, kā arī biznesam un vispār pat dzīvei. Jo iepriekš man bija tikai virspusēja vīzija, kaut kādi plāni, kaut kādi mērķi, bet nebija konkrēta datuma, konkrēta tā kā nolikti mērķi, teiksim, kaut kādi individuālie plāni vai kaut kas tādi. Tāpat tās arī pēc inkontera nolēmu dzīvot veselīgāk, vairāk varbūt tās veselīgāk ēst, vairāk sportot. Kā arī iziet no savas komforta zonas, pārvarēt vairāk kā tāds personīgās uzvaras. Ja, teiksim, arī pašās beigās, es sapratu to, ka es esmu kompromisu cilvēks. Un es vienmēr esmu mēģinājis meklēt kompromisu ikvienā dzīves jomā. Un šeit es sapratu to, ka tas varbūt tās nav nemaz tik labi, jo tādā veidā tu vari arī ielaist grēku ļaunumu apakaļ sevī. Un to, kad ir jāskatās uz kādiem kompromisiem, tu tomēr ej dzīvē. Un pateiciet Dievam, mācītājiem, kalpotājiem, grupiņas vadītājiem par šo brīnišķīgo inkantu, par šo skaisto vietu. Un cilvēkiem, kas skatās šo liecību, vēlos teikt, to droši brauciet uz inkantu, tas ir kaut kas tiešām brīnišķīgs piedzīvojums ikvienam, ik katram. Un šī ir tiešām tā vieta, kur var atbrīvoties no visu no nepiedošanas, no slimībām, no ļaunuma un visu no savas pagātnes. Un tiešām iet uz priekšu bez pagātnes nāc. Paldies!